Tuvojoties svētkiem, mēs ik viens piedomājam par kādu pārsteigumu saviem tuviniekiem, taču šķiet, ka dāvanu meklēšanas steigā piemirsies, ka par jauku iepriecinājumu var kļūt arī pavisam vienkāršu, pa pastu nosūtīti personiski apsveikumu kartīti. Pa pastu un varbūt kādam draugam, ja tikai pievērsu, protams, uzmanību. Nu, draudzene līdz Norvēģijai aptuveni pāris dienas gāja. Vairāk jau ar īziņām, caur internetu. Protams, ir doma kādreiz saņemties un sūtīt ar roku rakstītas, protams. Kā jums ir? Nesūtu neziemsākos arī vēstules nekādas. Vienkārši man liekas, ka tas ir, protams, forši tādu saņemt, bet kaut kā nav cilvēku, kam man tādus sūtīt. Kā jums šķiet, vai uz vēstules zīmogam ir nozīme vai nav, ko spiež pasts? Man jau kad ir. Un kāda? Norāda, kur, no kurienes vai ne? Jā, bet ja no tā zīmoga atteiktos, tad pasts ir atteicies. Nu, tas kaut kā zaudē, laikam, man liekas, to vērtību, jo parasti jau skatās tā zīmoga, no kurienes un kā. Mūsu vērīgais skatītājs Aivars ir noraizējies par vēstulēm un apsveikumiem. Vai turpmāk tie līdz adresātam nonāks laikā? Man gribētu zināt, kāpēc pirms neilga laika mūsu Latvijas pasta vadībā nosprieda, ka uz pienākošajām vēstulēm nav jāsit galā pasta stacijas zīmogs. Domāju, tam ir tikai viens iemesls, lai grūtāk cilvēkiem būtu kasīties pie pasta darbiniekiem. Ļoti bieži visādās radio un TV pārraidēs arī 4. Studijā diskutēti par to, kāpēc tik vēlu pienāk vēstules. Un kāpēc, piemēram, pienākšanas datums ir viens, bet reālās piegādes datums cits, kad mēs neredzam, gatavu, tad mēs nevaram arī runāt neko. Lai gan ļaudis Latvijā pieraduši apskatīt abus datumus, gan izsūtīšanas, gan piegādes, Latvijas pastā uzskata, ka zīmogs, kas apliecina datumu un laiku, kad sūtījums nonāca līdz adresātam, ir lieka laika tērēšana. Pārskatot procesus un procedūras ātrākajai sūtījuma piegādes nodrošināšanai, konstatējām, ka mūsu pasta nodaļas faktiski daudz gadu garumā ir veikušas lieku nevajadzīgu birokrātisku papildu procedūru, ko nenosaka neviens likums, un tas attiecās uz dubulto zīmogošanu faktiski šiem Latvijas pastā saņemtajiem sūtījumiem, jo pat labam un saskaņā ar likumu ir viens zīmogs, ko mēs spiedogojam uz sūtījuma brīdī, kad šis sūtījums tiek saņemts Latvijas pastā. Un šī zīmoga nozīme ir tāda, ka mēs varam kontrolēt sūtījuma piegādes termiņu. Šiem otriem zīmogam nav nekādas nozīmes saistībā ar termiņiem, jo šis termiņš, šo termiņu tāpat ir iespējams noteikt pēc šī zīmoga, kad sūtījums tiek saņemts Latvijas pastā. Un no tā brīža, kad sūtījums tiek saņemts pastā, viņš arī ir jānogādā šo dienu, noteikto dienu laikā. Tam nav sakara ar to, cik ilgi tas sūtījums atrodas nodaļā, jo tā ir tāda faktiski iekšējā kontrole, jo tiklīdz kā šiek uzliet zīmogs, tas sūtījums ir jāpiegādā noteiktajā vai nu A prioritārajā secībā vai ekonomiskās klases piegādes secībā, un tieši šis zīmogs, saņemšanas zīmogs jau arī parāda šo ceļu. Tātad pastā apgalvo, ka neatkarīgi no zīmoga adresātu vēstules saņems līdz šim ierastajos termiņos 3 darba dienu laikā. Vai tā arī būs, varēsim pārliecināties jau pēc 3 nedēļām.